Sveicināti! Iepriekšējā tematā tika runāts par to, ka pirms jebkura intelektuālā īpašuma objekta izmantošanas, vai tie būtu kādi autordarbi vai programmatūra, ir jāsaņem īpaša atļauja. Tomēr nākas secināt, ka ne visos gadījumos visi, kas to izmanto, nevienmēr šādas atļaujas ir saņēmuši. Tāpēc šodiendienas tematiņš mums ir intelektuālā īpašuma pirātisms. Un runājot par šo. Tātad intelektuālā īpašuma un autortiesību pārkāpumi mēdz notikt ar visiem intelektuālā īpašuma objektiem, bet šajā gadījumā mēs vairāk parunāsim tieši par autortiesību pārkāpumiem un autordarbu pirātismu. Tas ir runa par audio, video, literārajiem mākslas darbiem, un otrs ir programmatūras pirātisms. Tātad runājot par autordarbu pirātismu, lielākajā daļā gadījumu tas tieši ir autortiesību pārkāpums. Galvenie pārkāpuma veidi varētu būt šādi. Visbiežāk un visplašāk izplatītais ir tā saucamais plaģiāts, tas ir sveša darba rezultātu uzdošanu par saviem darba rezultātiem. Tas bieži notiek gan literatūrā, mākslā, bet arī ļoti liels gadījumu skaits ir tieši zinātnē un mācībās. Otra lieta ir neatļauta fiksācija. Tātad, ja notiek kāda teātra izrāde vai kaut kāds priekšnesums, visiem, kas vēlas šo notikumu iemūžināt, ir jāsaņem speciāla atļauja, it sevišķi tajos gadījumos, kad plānots to izvietot tālāk internetā vai kaut kādā citā veidā publiskot. Nākamais pārkāpumu veids ir svešu autordarbu un sveša intelektuālā īpašuma rezultātu publiskošana, tas ir izvietošana internetā vai publiska atskaņošana. Publiska atskaņošana visbiežāk izpaužas tādā veidā, ka dažreiz uzņēmumos, kompānijās, veikalos publiski tiek atskaņota mūzika, lai radītu noskaņu gan apmeklētājiem, gan darbiniekiem, bet to drīkst darīt tikai tajos gadījumos, kad ir iegādāta speciāla atļauja, speciāla licence. Tālāk vēl viens intelektuālā īpašuma pirātisma veids, tas ir autordarbu kopēšana. Tātad gan no datu nesējiem, gan no interneta tiek veidotas kopijas jaunas, un vēlāk šīs kopijas tiek par maksu vai bez maksas iedotas tālāk. Un te mēs redzam, ka parādās arī nākamais pārkāpums, tas ir intelektuālā īpašuma izplatīšana bez īpašnieka atļaujas. Un pēdējā darbība ir tajos gadījumos, kad tiek iegādāts legāli intelektuālais īpašums, tiek iegūta licence, bet lietotājs veic neatļautas darbības, kas ir aprakstītas šajā licencē. Kā jau tika minēts pirms tam, otrs intelektuālā īpašuma pirātisma veids ir programmatūras pirātismas, un galvenās programmatūras pirātisma izpausmes formas vai veidi ir sekojoši. Viltošana. Tas ir, tiek izveidoti oficiālās programmatūras viltojumi, kas izskatās kā īstie, un galvenā ideja un doma ir tāda, ka pārdot tos par cenu, kas ir tuvu īstajai, bet drusku zemākai, un tādā veidā gūt kaut kādu materiālo labumu. Nākamais programmatūras pirātisma veids ir nelegālu disku izgatavošana. Nelegāli diski nozīmē to, ka ja jums ir iegādāta legāla programmatūra, un šajā programmatūras licencē ir minēts, ka jūs drīkstat, piemēram, izmantot šo programmatūru uz 2 datoriem. Šādā gadījumā jūs legāli drīkstat izveidot 2 diska instalācijas diska kopijas. 3. disks skaitīsies kā nelegāls.
Vai arī vēl viens variants ir tāds, ka jums ir legāli iegādāta programmatūra, bet jūs izgatavojat kopijas un iedodat kādiem cilvēkiem, lai viņi to instalētu savos datoros. Tālāk ir datoru tirgotāju izdarītie pārkāpumi. Tie vairāk notiek tādās situācijās, kad datoru tirgotāji un datoru aparatūras tirgotāji, lai veicinātu pārdošanas apjomus, datoros uzinstalē nelegālu programmatūru. Tā kā ļoti daudzas programmas mūsdienās spēj darboties arī tīklā, tad viens no pārkāpumu veidiem ir serveru programmatūras un tīkla programmatūras licenču noteikumu pārkāpumi. Tas ir, ja jums ir viens dators, kurā ir instalēta programmatūra, bet pie šī datora pieslēdzas 2, 3 vai vairāk cilvēki, tas nozīmē, katram no viņiem ir jāiegādājas atsevišķa licence. Pie neatļautām darbībām ar programmatūru skaitās arī nelegālu programmu kopiju iegūšana internetā. Tas attiecas gan uz tiem variantiem, kad jūs to mēģināt darīt bez maksas, gan arī par samaksu. Un ļoti daudz pārkāpumu notiek arī programma gala lietotāju pusē. Tātad programmu gala lietotāju izdarītie pārkāpumi parasti mēdz būt šādi. Pirmkārt, izmantot vienu disku, lai instalētu datoru programmu uz vairākiem datoriem, vairāk nekā tas ir atļauts licencēm. Nākamais pārkāpuma veids ir disku kopēšana, programmu instalēšanai un tālākai izplatīšanai. Tātad, ja jums ir legāla programma un kāds jums palūdz izgatavot šīs programmas instalācijas disku, pat ja jūs par to nesaņemat kaut kādu naudiņu, tas skaitās nelegāli. Vēl viens veids, kā tiek programmatūra instalēta datoros, ir tā saucamie jauninājumi, upgrade. Tas ir, ja jums ir kāda programmas versija, un ir iznākusi jaunāka versija, jūs drīkstat iegādāties šīs programmatūras jauninājuma licenci, upgrade licenci, kura parasti ir lētāka nekā pilna programmprodukta iegāde no nulles. Un, ja jūs šādu licenci iegādājaties, bet jums nav legāla iepriekšējā programmprodukta versija, tas skaitās pārkāpums. Bet pie pārkāpumiem tiek attiecināma arī downgrade funkcija. Tas ir, ja jūs esat iegādājušies licenci uz visjaunāko programmatūru, jūs nedrīkstat šajā datorā instalēt vecākas programmas. Protams, ir zināmi izņēmumi, kad to drīkst darīt, bet lielākajā daļā gadījumu šī downgrade ir nelegāla. Tālāk nelegālu programmas kopiju ielāde no interneta, nelegālu programmu instalēšana darbā vai darba datorā, un ir arī licences vai licences līguma noteikumu pārkāpšana. Tipiskākais piemērs varētu būt tāds, ka iegādājoties programmatūru, kas ir paredzēta mācību procesam vai skolēniem vai mājās lietošanai, tā tiek izmantota, piemēram, arī biznesā. Tas skaitās pārkāpums. Un arī pie pārkāpumiem tiek pieskaitīta programmas pārveidošana, jeb uzlaušana, lai noņemtu aizsardzības mehānismus pret nelegālo kopēšanu un izmantošanu. Kopumā no tā visa izriet sekojoša lieta. Tātad atļauja intelektuālā īpašuma objektu programmatūras lietošanai ir jāsaņem pirms mēs to sākam lietot. Ja mēs izmantojam kaut kādus intelektuālā īpašuma objektus, piemēram, attēlus, tekstus, rakstus, tādām lietām kā citēšanai, pētniecībai vai izmantošanai izglītībā, tie ir pareizi jānoformē. Kā pārkāpumi tiek uzskatīti arī
tie gadījumi, kad jums ir legāla licence vai licences līgums uz kaut kāda produkta izmantošanu, bet tiek pārkāpti noteikumi, kas ir minēti šajās licencēs. Un arī kādreiz veidojot savu intelektuālo īpašuma objektu kopumu, saviem darbiem arī vajadzētu pievienot licences.